Šobrīd esam sazvanījuši Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvi Ingu Veteri. Labvakar, Inga! Labvakar! Vai jūs varat apstiprināt, ka telpās, kur notika ugunsgrēks un eksplozijas, bija baloni gan ar skābekli, gan ar slāpekli, gan ogliskābo gāzi, arī ar oglekļa dioksīdu? Tātad šajā telpā notika ugunsgrēks un bija arī sprādziens. Šī baloni ir ļoti bojāti. Un, lai precīzi noteiktu, tur ir daudziem ir nepieciešama arī ekspertīze. Un tātad šo faktu nevar ne apstiprināt, ne noliegt. Tad, kad tiks veikta izmeklēšana, tad acīm redzot arī precīzi tiks pateikt, kas un kur atradās. Bet, Inga, vai ir kāda informācija, kas notika vispirms, ugunsgrēks vai, un tad sprāga baloni vai otrādi? Jā, sākumā arī mēs bijām tie, kas izplatīja informāciju, kad ir eksplozija un pēc tam ir ugunsgrēks. Bet faktiski, tad, kad ieradās ugunsdzēsēji pirmās mašīnas notikuma vietā, vienlaicīgi bija gan sprādzien, gan tātad šie dūmi bija redzami, tātad ugunsgrēks. Tad, kad tiks eksperti noteiks, no kā ir izcēlies ugunsgrēks, tad arī būs skaidrs, tātad kas ir noticis. Inga, vēl pēc sākotnējās analīzes un izpētes, kā jūs varat secināt, vai slimnīca ir ievērojusi visus ugunsdrošības nosacījumus? Jāties gan, kad faktiski ļoti maz ir tādas iestādes, pa kurām varam teikt, kad nav neviena pārkāpuma. Un tātad pārbaudes tiek veiktas, un pēdējo reizi tieši Stradiņas slimnīcā ugunsdrošības pārbaude tika veikta februārī. Tad nebija tādas telpas, kuras būtu jāslēdz, jo, ja ir ļoti bīstam ugunsdrošības noteikuma pārkāpumi, ugunsdzēsēji arī var pieprasīt kaut kādu atsevišķu telpu, piemēram, slēgšanu. Teiksim, tāda liela nopietna pārkāpuma nebija. Bet šodien uz vietas jau bija atkal ugunsdrošības uzraudzības inspektori, kuri salīdzinās to, kas ir bijis uz to laiku, kas ir redzams šodien un pirmdien tiks izvērtēts. Paldies, Inga, jums par šo sarunu. Paldies arī, protams, glābšanas dienestam par darbu, tāpat kā paldies mediķiem par veikto glābšanas darbu.